Īpaši sveiciens no mums Edvīnam Davidsonam. Es zinu, ka viņš noteikti skatās mūsu studijas raidījumu un arī mūsu ilgadējais žurnālists un arī ļoti, ļoti labs padomdevējs. Tieši tā. Arns Vecogars sporta studijā viens no tā sastāva puišiem. Tolaik 2001. Gads vai šī komanda, kas tagad ir kvalificējusies Eiropas čempionātam, ir spējīgi pārsteigt un sasniegt kaut ko vairāk, kā savulaik šī norakstītā. Es nezinu, vai dažādi jūs tur esat saukāti un lamāti. Zudusī paudz. Zudusī paudz, jā, tieši tā. Pirmam kārtām labvakar. Es domāju, ka noteikti ir spējīgi, un es to arī viņiem novēlu, ja, jo es domāju, ka nevaram mēs apstāties, nevaram būt gandarīti, skatoties kaut kādos vēstures lapusais jauno laiku, kad mēs esam izcīnījuši 8. vietu. Es domāju, ka jāstād ir augstāk mērķi. Es domāju, viņiem tas ir pa spēkam, vai jau nākošu, kad Eiropas čempionāta fināla turnīra, vai varbūt tās kādā vēlākā turnīrā, bet es noteikti to viņiem novēlu un noteikti ceru pats uz to. Iesildīsim arī tevi, jā, mēs runājam tādā sporta terminā, tad mēs ir iesildīšanās daļa, tad ir spēles daļa, tad ir nobeiguma daļa. Iesildīšanās daļā 4 treneri, 4 bildes, bet šīs bildes ļoti labi raksturo, kā mēs sakam, brocēnu raža. Jūs visi esat aizgājuši treneru to arodu, bet jautājums ir par to brocēnos. Kurš jau no jums bija jau tāds treneris? Soliņa jau. Kurš bija gatavs treneris? Nē, es domāju, mēs visi brocēnos vēl salīdzinoši jauni puiši bijām. Jā, Ainārs varbūt tās ir nedaudz vecāks, bet es domāju, ka mēs paši vēl tenī laikā ļoti daudz mācījāmies, ļoti daudz bija nezināmā, ja, līdz ar to tenī laikā tā grūti kādu izcelt, kurš kaut kādā īpaši izcelt. Labi, nu tu jau atkal ļoti diplomātiski, bet nu, ja pieejam tā no vienkāršā gala, tad vienkārši. Kurš jūs vairāk burkšķēja vai runāja pret tiem treneriem uz soliņa? Varbūt ne tikai brocēnos, bet vispār karjeras laikā no jums, kas tagad jau ir treneru arodā? Arī tā grūti pateikt. Nu, gan jau, ka katrs kaut ko paburkšķēja, tas bija tik sen, godīgi sakot, grūti tā uzreiz visu patīt atmiņā, ja, kurā situācija. Gan jau, ka katrs bija kaut ko neapmierināts, katram kaut ko domāja kādā brīdī savādāk, bet nu, tas jau ir tāda, kā saka, tāda spēlētāja maize. Ja, nevar būt vienmēr visu apmierināts un vienmēr visam piekrist. No basketbolista pārslēgties uz treneru, cik ilgs tas process ir, kā bija tev? Tā grūti pateikt uzreiz, nu, pārslēgties. Es domāju, ka es diezgan ātri pārslēdzos, tāpēc, ka es vienu iemeslu pēc, tāpēc, ka principā es kopš tā laika arī basketbolu vairāk neesmu spēlējis. Zinu, ka daudz turpina kaut kādā amatieru līmenī vai kaut kur. Man tas pilnīgi spēlēšana kā tāda vairs nesaistīja. Es to vairāk skatījos no malas, līdz ar to centos arī pastīties, jo tas pilnīgi krāsa atšķirās, ja, kā to redz no malas vai skaties vienkārši basketbolu, kurš iemet, ja jūs skaties, kā komanda darbojas kopumā, tas ir divi dažādi skatumi. Kur ir tas skaips treneru profesijā? Kur tu viņu sajūtas vairāk? Jā. Tad, kad tavs kaut kādas ieceres, jeb kaut kas nostrādā, ja, kad tu esi kaut ko gatavojis, kaut kādas viltības vai kaut kādu pretdarbību, pretinieku darbībām, ja, un ja viņas nostrādā, tu redzi, ka viņas strādā, tad tas tiešām ir tāds gandarījums. Protams, ja tas beigās vēl sumējās rezultātā, tu uzvēri to spēli, tad, protams, ir gandarījums. Latvijas basketbola kādē tu izlasi šodien dabūji pamatīgi pērienu no turkiem? Vakar mūsu puikas dabūja jau spēles sākumā pērienu, nu, vismaz verbālu pērienu no Jāņa Gailīša, Latvijas izlases trenera. Kāda trenera vajag Latvijas jaunajiem basketbolistam, lai viņam nesakāptu pārā galvā, lai viņš, nezinu, neiedurtu ragus jau dubļos un neteik, ka es neko nevaru? Kāda ir tā formula? Nu, es domāju, nu, es jau esmu vairāk kārt teicis, ja, kādās intervijās, kad šī te balss pacelšana vai kaut kas, tas nekad nav jāuztver personīgi. Ja, tas ir ceļš, kā es to vismaz saskatu, tas ir ceļš, kā treneris meklē ceļu pie viņa sirdī. Ja vienais pietiek paskatīties, vienais patiek mierīgi pateikt, ja tas darbojās, visvairāk neko nevajag, bet ja tu nespēji iekustināt spēlētājus ar tādu mierīgu dialogu, ar acu skatienu vien, tad tu ķeries ar vien pie nākošā, ar vien skarbāk, asāk un tā tālāk. Jo pirmajā ceturtdaļā pati jāda gada. Jā, bet nu, ja ir runājuši vienu pirms tam, ko darīs aizsardzībā, jeb uzbrukumā un spēlētā iznāk un uz savu, spēlē pēc sava plāna, nevis pēc trenera plāna, skaidrs, ka viņš ir neapmienāts. Un ja kad tu prasi spēlētājiem, nu vai visi saprat, visi māja galvu jā, un aiziet izdar pa savam, nu tad brīžiem tas vārds trūkst. Latviešu mentalitātei spēlētājiem ir vajadzīgs burkāns vai tā pātaga? Es domāju, gan. Pirmām kārtām atcerēsimies, kad ir 12 spēlētāji komandā, ja, basketbola. Līdz ar to katram ir savs kaut kāda mentalitāte, kaut kāda iekšējais vajadzīgs, kaut kāda uzkurināšana vai kaut kas tamlīdzīgs. Ja? Tā kā es domāju, ka šeit ir ļoti individuāli, es domāju, jāciņšās iepazīst šie spēlētāji. Bet kopumā Latvijas basketbolistam jauniem?
Viņš vairāk, viņam, kā saka, pielecis, viņš vairāk saprot, viņš vairāk sāk labāk spēlēt, kad viņam paglaud, vai vairāk tomēr viņam ar pātadziņu? Es domāju, tas ir atkal, nu, ne, nav vienotas formulas, noteikti nav, tāpēc, ka tas ir arī turnīrs, redzam, vienā turnīra spēlē, ja, par pietiek pavisam mierīgi runāt, un puiši to izpilda, paiet pāris dienas, kaut kādas emocijas kaut kur nosēdušās, vai kaut kāda pašpārliecinātība iezagusies, ja, un viņi jau vairs neizpilda tās treneru norādes. Tanī momentā Jākivs skarbāk. Jā, nu, arī vakar Jānis Gailītis ķērās vēl pie vienas metodes, mums bija paredzēta, tā kā, interviju pēc pirmā puslaika, vai ne, un šeit arī šeit nekādas intervijas malā. Edgars Buļš paliek, nu, tāds bišķiņ samulis ar savu mikrofonu. Arī metodes, kas, nu, jāmeklē visu laiku, ir tas bardzība tāda, nu, šajā vecumā puikām nepielec nekādu. Nu, varbūt šis te gadījums tāds, nu, tāds uzskatām, tas varbūt nedaudz pārspīlēts, ja tā, bet te ir tas, ka varbūt tās papildus lietas, kas varbūt šiem jaunajiem puišiem novērš uzmanību, tenī brīdī no tajiem tiešajiem pienākumiem, ja, tas acīm redzot, viņas kaut kur jāciņšās ir izslēgt, ja, tenī brīdī. Un tas ir svarīgi, jo ja viņi pildītu to, ko viņi ir runājuši, gatavojuši, un viņiem nesanāk, tad treneris zina, ka viņš ir vainīgs, viņš izvēlējās nepareizu taktiku, jeb kaut kādu sastāvu nepareizi. Bet ja viņi iziet un pild, kā es saku, savu spēles plānu, ja, izpild, tas nozīmē, ka viņu kādas situācijas, kādas lietas novērš. Ja, un šī gadījumā viņš varbūt uzskata, ka vērtīgāk viņam ir komandas sapulcē ātrāk piedalīties un dzirdēt, ko treneris viņam saka, nekā vēl novērst uzmanību ar šīm intervijām. U16 mēs ķeramies klāt mūsu kadetiem. Ļoti, manuprāt, labs turnīrs, bet tas galvenais jautājums, varbūt, kas tādam skatītājam no malas interesē, cik no šiem jaunajiem spēlēs pēc gadiem lielajā izlasē, varbūt ļoti spēcīgā klubā, ir tev tādi uzvāri, kurus tu skatoties? Redz. No, es uzvārdus negribētu saukt, bet es domāju, ka jā, es domāju, ka 2, 3, 4 spēlētāji, es domāju, ja viņiem Dievs dod ar veselību, viss būs kārtībā, es domāju, ka viņi noteikti spēlēs. Cik augsts tas līmenis tik sasniegts, tas, protams, to šobrīd grūti paredzēt, bet nu, es domāju, ka noteikti spēlēs. Cik viegli mēs varam sabojāt, piemēram, Radion Kuruču, kuram mēs tagad tā visu pastiprināt sekojam, nu, vēl ir, protams, basketbols, bet man liekas, ka viņš tomēr ir tā izteiktāk arī starptautiskā mērogā viņš ir minēts ar 5 spēlētājiem, piemēram, ja kuriem īpaši sekot šajā turnīrā kā tādā. Jā, nu, sabojāt. Es domāju, ka ar jebko var sabojāt, gan ar pārāk lielu, varbūt tās uzmanību pārspīlēt, ja, kaut kādu slavēšanu vai... Kāda iespēja tev viņš atstāja? Jo to, ko es esmu līdz šim redzējis, man liekas, ļoti nosvērt cilvēka, nu... Tāda iespēja radīs par sevi. Man bija jau iespēja nedaudz pasekoja viņam arī sezonas laikā līdzi, ja, kad viņi piedalījās dažādos turnīros. Ja. Man viņš ļoti simpatizēja, viņš ir ļoti tāds, ja varētu teikt, tāds jaunās paaudzes, tāds modernais basketbolists, kurš praktiski laukumā var izdarīt visu. Ja. Viņam ir lieliski dotuma auguma ziņā, rogu garums, ja, atlētisms un tā tālāk. Ja. Sliktās īpašības? Ko lūdzu? Sliktās īpašības? Sliktās īpašības, nu, vienmēr ir kaut kas, ko var uzlabot, ja? Bet es zinu, ka arī ar raksturu, tādu sportisko raksturu, sportisko niknu, viņam viss ir kārtībā, disciplīna un trenēšanās vēlmi, ja? Viņam viss ir kārtībā, viņš nāk no rītiem arī individuāli strādā un trenējās. Spēļu skaits sezonā 45 spēles, un tas ir, mēs kaut kādā mērā negribam teikt labais vai sliktais piemērs, bet šis ir tas viens no tiem spēlētājiem, kur tas spēļu skaits ir sezonas laikā ticis limitēts, un Latvijas basketbola līgas 2. divīzijā 20 spēles, U16 izlasē līdz šim turnīram 16 spēles, jaunatnes Eiropas basketbola līgā 9 spēles. No šāda tipa spēlētājiem Latvijā prasa tagad un uzreiz visos vecumos, un ja tev nav treneris, kurš pasaka, vecīt, tu nespēlēsi, vai kāda ir tā tendence vispārējā? Nu, sāksim ar to, ka svarīgi ir kāda vispār, no kurienes tas rodās tās prasības pēc kaut kādiem tūlītējiem rezultātiem. Tas rodās no sporta skolas vadībām. Ja? Ja vadība saprot, ka šobrīd nav galvenais izcīnēt kaut kādu kārtējo kausu jaunatnes kaut kādās Latvijas vai kaut kādās vienalga čempionātos, ja? Kad galvenais uzsvars ir uz treniņu procesu un spēles ir tikai tāpēc, lai parādītu un apskatītos, ko puikas ir iemācījušies treniņos, ja, tad viss ir kārtībā. Ja. Tur, kur tas klibo, nu, droši vien, ka paši treneri vai sporta skola vadītāji paši zina, kuri uzstāda šādas prasības, kuri neuzstāda. Ja. Mēs ķeramies klāt, varbūt šim piemēram, ko tu varbūt jau ieskicēji, kad viens spēlē salīdzinoši normālu spēļu skaitu, kā šeit Kuruts gadījumā 45, un arī viens no mūsu izlases līderiem, Artūrs Strausliņš, apskatamies spēļu skaitu 82 spēles, Viņam ir tikai 15 gadi,
Vai būs 16 rudenī. Vai tavuprāt, šī spēļu praksa, šī lielā spēļu praksa, viņa vecumā ir laba, vai tomēr ilgtermiņā viņa atspēlēsies pa sliktu? Es godīgi sakot, esmu nedaudz pārsteigts, ka šobrīd ir 82 spēles, tāpēc, kad ir, teiksim, ir Latvijas basketbola savienība, ir tā treneru komisija, kurā reiz piedalos, un viņa pirms pagājušās sezonas noteica limitu, kad spēlētāji nedrīkst spēlēt vairāk par 65 spēlēm sezonā. Tas tika panāca tāds kompromiss, ja, reķinot, lai sanāktu apmēram aktīvās sezonas laikā, lai sanāktu 3 spēles divās nedēļās. Ja. Tātad pārējais laiks tiek nodrošinās treniņdarbam, Un es esmu nedaudz pārsteigts, jo principā tam tika sekots līdzi, it kā, jā, aizrādīts treneriem, un kurā momentā savācās šīs 82 spēles. Katrās ņēt to arī esi vistiešākajam mērā interesētā persona, kā U18 treneris, un šis noteikums īpaši attiecās uz šiem izlašu kandidātiem, vai ne? Un kādi tie puikas nonāk? Vai tev ir bažas par to, ka viņi jau būs izdzīti? Šie puikas būs izdzīti, ka tiešām grib gan LBL2, grib viņu, Visi grib. Un visi grib, visi, tas ir skaidrs. Jā. Nu, šeit visi, mēs ļoti lieliski zinām, ka principā Strautiņš šobrīd spēlē ar nelīdz galam izdziedāt traumu. Jā. Un tagad jautājums, pietiekam nopietni traumu, kas viņam pēc sezonas liks, nevis pēc sezonas, bet pēc šī čempionāta liks kaut kādu noteikti laiku tomēr ārstēties. Jā. Un tagad jautājums, nu, vai šīs 82 spēles nav tas iemesls, kāpēc viņš gūv šo te pēdas lūzumu. Jā. Tā ka, nu, es domāju, te jāizvērtē un vispār jāsaproti treneriem, kas tad ir svarīgāk. Ja? Šī te spēlētāja kaut kādi rezultāti, nezinu, kaut kāds medāls, ja kaut kas šodien kaklā, ja tu pēc tam varēs lepoties, kad viņš ir 10-15 gadus pārstāvējis Latvijas nacionālo izlasi. Ja? Jāskatās ilgtermiņā. Jā, nu, protams, viennozīmīgi. Vai basketbolā ir tāda problēma, ka labākie no visas Latvijas tiek izraustīti un salikt, nu, lūdzu, tagad jūs esat 12 zvaigznes, spēlējiet manā vienā vecumā? Nu, ir tādi gadījumi, varbūt tās atsevišķi vai sporta skolas ir tā, mēs zinām, kad savācās, teiksim, no visas Latvijas, ja, kā jūs sakat. Bet vai tā ir problēma? Nu, te pirmām kārtām, es domāju, vecākiem pašiem ir jāsaprot, ja? Vai tiešām, ja jūs nolemjat mainīt treneri vai kaut ko, tad jautājums ir, vai tiešām jūs mainat uz labāku vietu, uz kvalitatīvāku, ja vienkārši spēcīgāku komandu. Jūs aiziet uz spēcīgāku komandu un tagad jūs domājat, jums agal būs šīs te jaunatnes medaļas, vai tas jūsu bērnam, kam nāks pa labi, tam jaunajam atlētam, vai tas nāks pa labi, ka viņš vienā komandā varbūt spēlē 25-30 minūtes, un otrā viņš spēlēs 10 vai 15, vai viņš iegūs tik daudz, lai tas būtu tā vērts, ja. Tā ka es domāju, ka te ir jāsaprot nedaudz, jāiedziļinās, jāpakonsultējās ar kaut kādiem cilvēkiem, kas ir sportā, un jānoskaro attiecīgā sporta veidā, kas būtu piemērotāk. Ieklausamies U18 izlases basketbola izlases treners. Mēs ķeramies klāt arī vecāku un dēlu attiecības. Kaspars Vecvagars, 21 gada vecs basketbolists Kauņa Žalgiris. Ļoti laba šī sezona. Sākās un diemžēl trauma. Bet jautājums no citas, varbūt svēris, paturpinot mūsu tēmu. Nākamais solis pasaulē. Kā to spērt? Un, nu, vai tu kā cilvēks, kas tomēr nu, ļoti daudz salīdzinoši kā vecāks, saprot no savu sporta veida, vai tu vari to visu tā izplānot un ietekmēt, ko pareizi darīt, dodoties prom? Nu, pirmām kārtām, ja ir šādi te piedāvājumi, tad noteikti ir jāizvērtē, kur ir vērts doties un kur nav vērts doties. Jā. Šī konkrētajā gadījumā var runāt konkrēti par šo te Žalgiris sistēmu, jā, kuru principā pilnīgi viss, apsēžoties pie galda ar klubu vadību, pilnīgi viss līdz pašiem sīkumiem viņiem pašiem pirmām kārtām bija skaidrs. Uz jebkuru jautājumu, ko es uzdevu, viņiem bija gatava atbilde, nevis formāli, bet precīzi atbilde. Jautājums, kā kārtosim mācības, bija konkrēta atbilde. Var mācīties Kauņā, var mācīties Rīgā tālmācībā, laist, teiksim, palaist reizi mēnesī vai kaut kad, ja, uz Rīgu, ja, kārtot šīs te. Kā notiks treniņa grafiks? Pilnīgi skaidrs, tātad nespēlē viņi nekādā jaunatnes līgā vairāk turnīrā, viņam līgums ir, teiksim, ar lielo Žalgiri, ja, pieaugušo komandu. Viņa treniņa grafiks bija tā pilnīgi skaidrs, viņi spēlēja tātad otrajā līgā Lietuvas, ja, NKL, un spēļu grafiks bija piekdienās, sestdienās katru nedēļu ir spēles. Viņi visu nedēļu kvalitatīvi trenējās. No pirmdienas līdz trešdienai bija vairāk fiziskie treniņi, no rītiem fiziskie, vakarā tur metieni, taktika un tā tālāk. Nedēļas beigās viņi gatavojās jau tikai spēlēt. Tātad pilnvērtīgs treniņu process visas nedēļas garumā, nedēļas beigās divas spēles.
Ja, attiecīgi, cik tu nopelnīsi spēles laiku. Līdz ar to tas ir normāli plānojams, grafiks, saprotams, jebkuram, kurš ar sportu kaut cik ir saistīts cilvēks. Ja. Tā kā, tad, kad tev visus šos te jautājumus atbild vienalga, ko tu prasi, ja, tad tev rodās pārliecība un rodās arī sapratni, kāpēc no turienes tik daudz labu spēlētu arī nāk. Kasparam krustveidojošu saišu plīsums, cik tas ir nopietnis, kāda notiek atvesļošanās tādu punktiņu pieliekam? Nopietnis, tas ir ļoti nopietns savainojums, jā, bet nu, šobrīd viņš jau trenējās kopā ar komandu. Principā, es domāju, ka no pirmās dienas arī sāks arī šo sezonu. Spiežam tagad pa pogām interneta vidē, telefonos, planšetdatoros, Twitter jautājumi, reklāmas pauzītē pēc tam. Visus Twitter jautājumus dodam Arnim Vecvagaram. Daudz jau ir sasūtīts, bet pēc reklāmas tos visus viņiem uzdosim. U18 Latvijas basketbola izlases galvenais treneris Arnis Vecvagars mūsu studijā. Twitter jautājumi ļoti labi, ļoti aktīvi. Jūs esat bijuši Twitter vidē visas dienas garumā. Sāksim, ja noslēdzām ar tavu dēlu, tad jautājums, ko dēls laukumā labāk dara par tevi? Visu. Ko labāk trenētu, Vefu vai Ventspili? Abas divas. Krauliņa labākais citāts no broču laikiem? Krauliņa labāk nespēlēja bročos, pie Krauliņa vadībā nekad neesmu spēlējis. Bagātskis, Helmanis, Štelmachers, kur no šiem negribētu trenēt? Negribētu? Bagātski. Jo? Jo viņš ir... nu, varbūt tās... Grūtā pateikt. Nē. Nu, viņš bija tāds saudabīgs spēlētājs, nevienmēr varbūt tās izpildīt treneru prasītā. Ok, redz kā. Tas arī jautājums no raidījuma sākuma, kurš bija jau treneris. Tur soliņi labi. Kurš ir labākais, jā, Kobe prasa, kurš ir labākais U18 un U20 izlases spēlētājs? Nā, es uzskatu, ka šobrīd mēs pāragri spriest, kurš ir labākais. Katram ir kaut kāds savu plus un savu mīnus. Cerams, ka kāds no viņiem kļūs par labāko Latvijā. Kas ir trakākais, ko jūs kā treneris esat izdarījis, Kārlis jautā? Droši vien, ka tikai pacēlis balsi un negānti skaļi. Bet uz durvīm nākas tā paskatīties un kāja tā, ka norauks tās, ka vajadzētu? Nē, esmu fiziski iespaidojis, ne ģērbtu, ne kaut ko citu. Kāda ir tava lielākā uzvara basketbolā kā spēlētājiem? Kā spēlētājiem? Droši vien, ka pat 8. vieta Eiropas čempionāta fināla turnīrā un ar Ventspili mēs ieguvām 3. vietu, laikam, FIBA kausā. Eiropas kausā. Nu, tad tāds Kaspars Vecvagars arī kaut ko jautājums. Jā. Jautāja, kurš parasti pumpējas, kad metam metienus? Abi divi. Kuram vairāk, kuram vairāk, kuram vairāk, no kuriem? Ar vienu spēli mēs parasti beidzam. Kāda ir jūs tā spēle? Tas ir tāds interesants tomēr. Nu, jums ir droši vien labs sparings. Nu, no soda metieniem varbūt tās, cik tur kurš iemet no 10 vai 15 vai 20 vai 3 punktu metieniem. Tā kā labi, dažādas sacensības. Viens jautājums vēl no manis priekšpēdējais. Kaspar gadījumā neizvēršot ļoti šo tēmu, bet ja var konkrēti atbildēt, viņa krustinisko saišu plīsums ir negadījums vai tomēr sekas kaut kādam jaunatnes darbam izdarītam, neizdarītam? Konkrētā viņa gadījumā esmu pārliecināts, ka tas ir negadījums. Bet pietiekami daudz ir arī, kad ir loģiski un droši vien, tur ir, es vienkārši zinu, ka viņam regulāri tika veikts dažādas pārbaudes, kas viss tiešāk liecina par šo te iespējamību traumas, ja, šo te ceļgala traumu, ja, viņam visi rādītāji bija kārtībā, viņam Žalgirī to regulāri dara vismaz divreiz gadā. Un līdz ar to es domāju, ka tas ir vairāk negadījums. Novēlēsim drīzu atlapšanu. Sezona iesākās labi, un lai dēlam izdodās, kā viņš Žalgiri. Un mēs te turpinot visu šo mūsu spēļu prakses tēmu un to, ka mēs vēlējāmies jums atgādināt to, ka sapņi piepildās ar cītīgu un pacietīgu darbu. Jā, un mums ir vēl viens pēdējais Twitter jautājums ir, vai tu piekrīti, ka Šēli juniors ir lielākais pārsteigums Latvijas basketbolā un vai bija ievērojis viņa potenciāli jau iepriekš Latvijas basketbola līgā? Es viņu biju redzējis, jā. Nu, protams, kad pagājušā sezona Jūrmalas sastāvā, jā, viņam padevās tiešām spoži, jā, viņš spilgti sev parādīja. Jā. Bet nu, es zinu, ka viņam arī pirms tam bija veselības šādas tādas problēmas, tur ar ceļiem tieši viņam
Viņam bija, kas viņam varbūt tās traucēja parādīt to ātrā. Nu, Jūrmals, jā, piedod ar mani, Jūrmals Taurinītī šogad saimniekos laikam Arnis Vecvagars kā galvenais treneris, bet no tās sporta zāles ar šo skaisto nosaukumu, kā tāds nu, taisnā ceļā uz Latvijas valsts izlasi. Aigars Šķēle, Šķēle juniors, Veins Ošnieks.